Ar pilnu sparu ieskrējušies ceļu remontdarbi un to sezonu, un autovadītājiem jārēķinās ar dažādiem ierobežojumiem. Piemēram, šonedēļ atsāksies ceļa pārvedu rekonstrukcija uz Siguldas šosejas Augšlīgatnē, un satiksmi tur šajā visai lielajā ceļa posmā kontrolēs ar luksuforiem. Un vairāk par visā Latvijā notiekošiem ceļa remontiem jautāsim valsts uzņēmuma Latvijas valsts ceļa pārstāvei Nānai Kononovai. Labrīt! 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 Kur bez Siguldas šosejas norisināsies aktīvākie ceļu remontdarbi vai jau norisinās? Jā, šobrīd ļoti aktīvi ir uzsākusies būvniecības sezona, un pat laban aktīvi remontdarbi notiek vairāk kā 50 objektos visā valsts teritorijā. Visvairāk remontdarbi, kur autovadītājiem jāreikinās ar visu ilgāk varbūt ceļā pavadīto papildu laiku, ir uz Ventspils šosejas, tur ir 6 remontdarbu posmi, un ja ir intensīva satiksme rītos pievakarē, tur ir jāreikinās ar iespējami palēnināt satiksmi, īpaši tas attiecās uz tiltu pār Lielupi pie Slokas. Gadījumos, ja autovadītāji sastopās ar īpaši lielām problēmām ar satiksmi, ja tur ir rodās sastrēgums un tiešām liels sastrēgums, aicinam informēt par to mūsu, zvanot uz diennakts bezmaksas līniju 8555, lai mēs varētu no savas puses uzņēmējiem būvniekiem uzdot sakārtot šo te situāciju ar satiksmes regulētājiem. Tāpat no šodienas parādās otrais būvdarbu posms uz Liepājas šosejas, kur līdz šim jau notika remontdarbi uz kanāla Džukstes Kauguru kanāla, un šodien arī sākās remontdarbi posmā starp Skrundu un Rudbāržiem. Un jūsu pieminētā Vidzemes šoseju Augšlīgatnē tur turpinās ļoti remontdarbi. Protams, visintensīvākā satiksme ierasti ir pierīkā, tāpēc autovadītāji, kas dodās uz darbu, ir jārēķinās ar to, notiek remontdarbi arī uz Rīgas apveceļa pie Rīgas HES. Tur var būt no rītiem un vakaros palēnināta satiksme ir luksufors. Ulbrokā, pašā Ulbrokā notiek remontdarbi un arī posmā no Tīnūžiem līdz Ogrei, kur arī noteikti jārēķinās ar papildu laiku un labāk izvēlēties ērgļu ceļu apbraukt šos posmus. Tāpat ir līdz Garciemam no Rīgas robežai notiek remontdarbi, līdz ar to labāk varbūt izvēlēties Tallinas šoseju. Un Siguldā notiek vairāki remontdarbi. Pirmkārt, pašā Siguldā Vidzemes šosejas un Zinātnes ielas krustojuma rekonstrukcija, kā arī remontdarbi uz Gaujas tilta un arī uz tilta pār Mazo Gauju pie Suntažiem. Tātad tur visur autovadītājiem ir jārēķinās. Tāpat ļoti lieli remontdarbi Latgalē ir posmā no Daugavpils līdz Medumiem viena no pamatīgākajiem. Tur ir 9 luksufora posmī un vismaz stunda papildus ceļā būs vajadzīga. Arī ceļā no Rēzeknes uz Lūdzu ir lieli remontdarbi no Bārbeles līdz Skaistkalnē, kur tiek remontēts viens no vissliktākajā stāvoklī līdz šim esošajiem valsts autoceļiem. Un daudz kur citur arī pirms Valkas uz Valmieras robežas un gan pašā Valkā arī tur ir vairāk remontdarbu posmi. Un tiem, kas siltajā laikā plāno doties uz Kurzemes priekrastī, jārēķinās, ka remontdarbi notiek arī uz autoceļa Sloka Talsi, posmā no Apšuciema līdz krustojumam ar Tukumu kokceļu. Jā, Anna, paldies par šo informāciju. Noteikti visiem arī jāiesaka apbruņoties ar pacietību, jo neko darīt, ceļi ir jāremontē. Galgalā mēs visi gribam braukt pa labiem ceļiem ar to grūtībām. Palēlināto satiksmi ir vienkārši jāsamierinās, bet šodien arī ir tā diena, kā noprot, kad atsevišķos ceļu posmos atļautais braukšanas ātrums ir 100 km/h. Jā, tieši tā, kā katru vasaru uz atsevišķiem galveno autoceļu posmiem tiek ieviests šis palielinātais maksimālais braukšanas ātrums. Šogad tas ir palielināts uz Tallinas šosejas, uz Saulkrasta apveceļa un vēl vienā posmā, tāpat arī uz Vidzemes šosejas, posmā no Rīgas apveceļa līdz atjaunotā seguma beigām. Autovadītāji visi apmēram zina, kur tas labais ceļš beidzās un sākas netik labais. Un uz Daugavpils šosejas vairākos posmos, kā arī uz Jelgavas šosejas un atsevišķos posmos uz autoceļa Jēkabpils Rēzekne Lūdzu Krievijas robeža. Šis te maksimālais ātrums tiek palielināts uz tiem autoceļiem, kur ir ļoti labā un labā tehniskā stāvoklī un kur to atļaujas ceļu satiksmes infrastruktūra.